Kā jūs to komentētu? No būs ziepes! No būs ziepes! Ai, draugi, jā, trešdien! Saulēnā dienā pie mums tādi divi saules zaķēni. Varētu teikt, Latvijā populārākās dvīnes, Anna un Katrīna. Labrīt, meitē! Labrīt! Jā, un tā vien likās, ka šī diena ir tik pozitīva un iekrāsojusies gaišās krāsās, bet jūs šeit trešdienā, un tas nozīmē, ka jūs šeit esat šeit, lai dabūtu komentārus no interneta sev tā kā virsū. Nu, tā kā... Mēs esam gatavs. Jā. Jā, es redzu jau dūrītēs savilks rokas jau. Jā, bet ziniet, jūs īstenībā esat tāds nu, rītīgi pozitīvis, man tāds, man liekas, piemērs. Jūs vienmēr esat tāds smaidīgs, priecīgs, man liekas, nevienam kukainītim neko ļaunu, kas neesat nekad izdarījuši. Kā pašām ar komentāriem ir? Tā, ja mēs savus visus profilus, tos, kurus mēs varam kontrolēt, uztaram kā savas mājas, tāpēc, ja kāds iekomentē kaut ko sliktu, mēs vispār pēc sirdsapziņas pārmetumiem vienkārši delete block, vispār nekādu tiešām pārmetumu, jo liekas, nu kādā sakarā manās mājās kāds atstāja savus netīrumus. Man to nevajag dzirdēt, nevajag, lai kāds cits redz manās mājās, ka ir nekārtība. Nu tā. Aha. Kristāls skaidrs doma gājiens. Jā. Un viss noteikumi skaidrs. A, nav tā, ka tie, kurus jūs novuķējat, pēc tam jūs meklē ar no jauniem profiliem? Ir tā. Jā? Ir tā, ka viens un tas pats cilvēks, un, nu, skaidri to var saprast, jo konteksts ir viens un tas pats no trīs, no četriem profiliem uzreiz vienā piec minūšu laikā. Varbūt konteksts varbūt viņi grib ļoti pateikt, ka kaut kas tur nav kārtībā, un tad vērā ņemam kritika, nu, jūs dalīt un blom. Riktīgs izvirtuls. vispār nav tā, arī šeit no patiesības, es nezinu, bet viņš šobrīd mūs arī bloķē, varbūt. Okay, bet jūs pašas esat kādreiz komentējuši kaut ko? Jā, mēs esam kopā uz abām atstājuši vienu negatīvu komentāru. Ai, meitenes! Bet neanonīmo YouTube, nu, tā kā no sava profila komentējot citu video. Tas bija, nu, mums bija apmēram, laikam, 16 gadi uz to brīdi. Uh-huh. Un video ir, kur Kristīna Agilera dzied Man's World. Nu, mūsuprāt, rītīgi izvaroja dziesmu tur ar visiem saviem melismiem un ķerkšanu. Jā, un es lasīju tos komentārus, man likās, visi sajūsmā, bet kā viņi nedzird? Un es uzrakstīju angliski, she destroyed the song. Jā, nu jā, diezgan roti, vai ne? Ko Kristīna? Nu, Kristīna neko, bet Kristīnas fani uzreiz atbildē. You don't know nothing about music. Tu neko nesaprot no mūzikas. Kas tu vispār tāds esi? Kristīna ir dievs. Un tā. Wow. Netur. Bet, nu, vienkārši... Kas par tev nav tāds dziesma parāk? Nu, kā nav, kā nav. Šī ir tā, vai ne? Un kas tas tā? Ļoti krusta, bet tu ir arī slikti priekšsumi, tas ir okei, okay, bet... Jā, bet mums arī tāds zemteksts, ka mēs no bērnības esam tā kā Team Britney. Jā, mēs par Britney Spears. Tā kā... Oh, tā jau neviena dziesma nav sačakarējusi, tur man jums jāpiekrīt. Es arī esmu ar jums kopā, mēs esam kā trīs māsiņas Team Britney. Paga. Ļoti tīri arī parasti, Es arī. Es esmu pirms 9 gadiem Turcijā dejojis pie Britney Spears hip-hop uzstāšanos. Oh, jā. Mēs esam četri Team Britney Britney forever. Oh. Un viņai jūs atstājāt labus komentārus? Vai nē? Nu, ielaikojam droši vien. Okay. Labi, nu, labi, pietiks par šitajām labajām lietām un priecīgo sākam ķerties atkal pie tās darbas mūcas, kas man ir sagatavota. Nē, bet man patīk, ka jums ir iekšā 16 gados Kristīna Agilerai pateikt. Nē, what did you do? Kas ir? Acīs, mācies dziedāt. Destroy the song. Jā, labi. Komentē komentāru un tagad, nu gan, mēs redzat, pacīnījāmies nedaudz un 5 komentārus internetā atradām par jums. Ir, protams, vairāk, bet mēs izvēlējāmies 5. Nu tādus, kas, nu, rītīgi meitenes. Nu, šitien jūs, man liekas, ka pusi Kristīna varētu būt rakstījusi, cik viņi ļauni atriebjās kaut ko. Nu, paskatīsimies, cik jums ir bieza āda. Mm-hmm. Jā, redzēsim, ko jūs varat likt pretī tiem, kas te par jums ir kaut ko iekomentējuši. Draugi. Es mēģināsim mazprātīgi, bet mēs neesam tās. Jā, mēs neesam kā jūs. Jūs mums palīdziet ar jūs. Ai, nestrausties. Aiziet. Te nebūs joki. Komentē komentāru. Nu ko? Te meitenes jokiem nav vietas. Te ir destroy. Tad pirmais komentārs. Un kā pirmais man nāca? Tā pirmo es atradu tieši konkrētu jautājumu. Un es domāju, ka šis komentētājs arī paģēra, ka jūs atbildēsiet.
viņām pašām patīk tas, ko viņas dara. Mums patīk, jā. Nē, ir tomēr jāatzīst, ka dažreiz paiet, teiksim, pusgads vai gads pēc tā, ko tu esi sadarījis, un liekas, vai vajadzēja? Kur es biju? Vai vajadzēja izlaist? Vai ne? Bet pa lielam tad, kad tu esi to uztaisījis un laiž ārā, tad jā, tu esi sajūsmā par sevi. Man klausoties, jūs ir tāda sajūta, ka jūs viens cilvēks, kas vienkārši dragāt divbalsīgi. Jā. Sasinhronizējušās. Mēs varam tercās runāt. Laikam jūs tiešām esat dvīnes. Ok, otrs komentārs. Nākamais. No. Viņām prātīgāk būtu nevis kopā uzstāties, bet sadalīties. Viena Bauskā, otra, piemēram, Rēzeknē, vienā vakarā uzdzied un sanāk lielāka varka. Vispār ir diezgan loģiski. Diezgan loģiski, ja jūs esat divas vienādas un jūs varat noklāt lielāku lauku. Nē, nu man šeit tad mēs jau tā daram, nu negluži ar priekšnesumiem, bet mēs sadalāmies, jā, viena dodās uz vienu vietu, otru uz citu, tad mēs apvienojam tās lietas. Daudz produktīvāk. Paldies. Jāni. Pieņemsim. Pieņemsim, ka Jāni, jo Jāni. Tas ir jūsu menedžeris, kurš vienojās par 10% un tagad pats pārdzīvo. Tas ir tas, kā mēs saucam komentētājs. Jāni. Piedodiet visi Jāni. Jā. Bet jūs tādi esat. Labi, trešais. Kāpēc visas skaistās meitenes kļūst par hipsterēm? Nokrāso matus pelēkus, staigā bālām sejiņām un sāk valkāt kankaru. Jā, šitos ar citu mēs atceramies, vai ne? Jo mēs izlasījām un vēl nepārdzīvojām, bet domājām, nu reāli cilvēki pamana, ka mums vairs nav blondi mati, jā, ka mēs esam atdaudzējuši šīstos. Nu, mēs jau tik un tā patīkam. Līdz hipsterēm mums vēl ir ļoti tālu ar mūsu uzkrāsotām lūpām. Jā, šobrīd. Diemžēl var par laimi, jā, bet nu. Saprati, Jāni? Vajag labi. Maziem bērniem ir tādi mīļi cimdiņi. Man liekas, ka jūs tagad boksējaties ar tādiem. Tā, ļoti labi attieksmi. Iedevāt Jankam pa žoklē ar dūrainīti. Interesanti, kā viņš izskatās. Jā, ja kādā krāsā viņam māte. Lilā! Viņa. Uh-huh. O, dažiem tā ir viņa, ne? Nu, Džekam jau, man liekas, ka dziļi vienalga, kādā krāsā jums mati ir. Nu, viņu interesē visādas citas tādas neānces. Nākamais komentārs tieši šitas te ir par to. Lai kāds zinātājs pastāsta, tās dvīnes tiešām ir tik seksīgas vai tā tikai tāda neķītru žurnaļugu fantāzija? Jo faktiski es arī tiešām vēru vaļā daudz tos rakstus un tur ir seksīgās dvīnes to, seksīgās dvīnes šo. Mums tas jautājums mums pašām ir diezgan aktuāls. Kādā sakarā mēs esam seksīgās dvīnes? Seksīgās ar garo ā, it kā tas būtu jau tā kā defaultā kopā ar mūsu nosaukumu. Un mums jo īstenībā bija pat ne strīdi, bet diskusijas ar žurnālistiem mēs diezgan bieži rakstījām pretī un lūdzu pārskatiet savus virsrakstus, jo mums nav tāds nosaukums, mums ir cits, bet laikam, manuprāt, dvīnes, jebkuras dvīnes jau iet automātiski kā seksīgas dažu cilvēku priekšstatā, bet mūsu gadījumā mēs ne tikai esam defaultā kā dvīnes, bet arī esam seksīgas. Bet mēs neesam seksīgās, mēs esam seksīgas vienkārši. Nu, es ceru, ka sadzirdēs tie žurnālisti šo, un tai nozarei, kurā jūs darbojaties, jau arī ir nozīme. Ja domājaties, vēl trakāk būtu, ja jūs būtu literatūrā startējušas, tur raksta dzejoļu krājumus vai kaut ko tādu, un tad arī kabina klāt seksīgās rakstnieces. Seksīgās skolotājas. Nē, kūtīgi, tas ilgu laiku mums, tas seksīgais vārdiņš mums pielipa pirms kādu laiciņu, un mēs ilgus gadus īstenībā pārdzīvojām. Tas bija iemesls, kāpēc mēs pat paņēmām tādu rādošā pauzi, jo mums likās, mēs daram, cenšamies un visiem vienalga, visiem tikai tas seks ir priekšā. Mm-hmm. Un tad, jā, tad mēs paņēmām pauzīt, un mums liekas, ka šobrīd katrā ziņā, tas seksīgais daudz mazāk uzpeld. Mm-hmm. Mums prieks par to. Tu meitēs, es zinu, cik pauzītas paņēmas, lai kāds vienreiz pamāk kaut kādu seksa pīlu tajā visā. Jums gan tev vajag dvīni vienkārši. Saprot? Tev vajag vienu sandi. Klau, bet tad jūs tagad ar to esat sadzīvojuši, jo es saprotu, ka šis ir publicitātes foto. Šis nav tāds vienkārši fanu foto. Jā.
Nu, klau. No. Jā, nu mēs esam arī pieaugušākas, mēs esam jau precētas dāmas, mums jau, teiksim, tā, mēs vairs neesam jaunās meitenes, kuras uztraucās par visu kaut ko, mums ir daudz vairāk pašpārliecības. Uh-huh. Un tā kā, jā, mēs... Meitenes, kas var būt seksīgāks jūsuprāt? Pašpārliecība. Tieši tā. Jā. Tagad jūs esat vēl jau vairāk seksīgās divīnas. Bet nu es ķeršos seksīgākās. Pie nākamā sliktā komentāra, jo es pārāk labi jau par jums izsakos. Jā. Tātad, pēdējais sliktais komentārs. Klips smuks, mīnus, mūziku nesaprotu, ir boring. Tāds matemātiska nu, formula nu, attiecībā uz jūsu daļu. Nu, viens klips smuks. Mīnus, jā. Mīnus mūzika, nesaprotu. Gala beigās tik un tā rezultāts ir garlaicīgs. Nu, ko mēs šitā varam darīt? Nu, ko, par galvenes strīdās. Varbūt šīs Džeks vai īstenībā meitene sēž un klausās Rammsteinu, un tad, nu, loģiski viņa nesapratīs mūsu mūziku. Bet varbūt viņai vienkārši gribējās tāpat kā mums uzrakstīt dzēlīgu komentāru, jo viņa salasījās visu labo un liekas, bet es nepiekrītu. Un davai. Jā, es arī, tas ir tas, kā es iztēlojos Džekus, kas klausās Rammsteinu, viņi meklē dvīņu videoklipus. Kur, nē, varbūt tā ir meitene. Tad uzreiz, jā, liekas, uzreiz var uzrakstīt. Boring. Mēs varam tādu pretjautājumu visiem jā, uzdot. Jā, lūdzu, es rakstu kāpēc, kāpēc jūs komentējat šīs negatīvās lietas? Kāpēc? Katrī, nu mēs jau pašas, jā, mums labi, ir pieredzīti. Kāpēc mēs toreiz iekomentējām Kristēnē? Tāpēc, ka es salasījos to labo, man liekas, kā viņi neredz? Man gribējās tādu justice panākt. Mm. Aha. Jā. Nu, jā, nu. Gribās, lai ir taisnība. Jā, jo visiem tiem nenormāli daudzajiem, kam patīk jūsu daļrade, vajadzētu zināt, ka tas taču ir boring, domāju, šis komentētājs un viesa skaidrība. Gribās arī savu viedokli, viņš nepiekrīt tiem daudziem labiem. Nu, tā var būt. Mm. Jā, bija daudzi labi meitenes. Patiešām šie pieci man bija rugunī jāmeklē, jo jūsu yeah. daļradē ir daudz zinītājiem. Jā, es to varu parādīt vēl. Pārējos mēs vienkārši dzēšam ārā. Bet jūs uztaisat printscreenu, pirms jūs izdzēšat? Nē. Okay. Printscreen paliek kaut kur zemapziņā. Mm-hmm. Jā. Jūs braši turējāties, un man ļoti patīk jūsu attieksme, un arī klausītāji šobrīd jau raksta un saka, cik jūs foršs, un tas jau ir tas, kas aizsniedzās tālāk par visu to pārējo. Jā. Es reizēm arī sajūsminos par to, ka kaut kāds mūziķis, piemēram, ja, kuram tur, nezinu, tur 50 tūkstoši sekotāju, viņš atbild uz sliktu komentāru kādam, kuram ir 7 sekotāji. Tu tajā brīdī pats vienkārši visai pasaulē parādi to, ko viņš tur uzrakstīja. Tā viņš tur čivina savā stūrī, lai tā čivina. Bet, Klau, jūs esat sastrādājuši tādas jaunumas, un kā jums vispār šobrīd iet, kas notiek? Mums iet darbīgāk. Mēs esam izlaiduši jaunu dziesmu. To mēs spēlēsim. Un mēs strādājam arī pie jaunām dziesmām latviešu valodā. Mēs beidzot esam nobrieduši aktīvāk strādāt latviešu valodā. Uh-huh. Un atturieties! Tā vienkārši saka parasti. Jā, atturieties! Nu, bērniņi mūs iet kaut kā trsmā. Jo tas, kā mēs veidojam teikumus. Jā. Nebūsiet dzirdējuši. Nu jā. Jā, bet forši, jā. Forši. Bet šis arī ir sava veida briedums? Jā. Jau! Es pieķēru dvīnes! Mana laime! Manē, jā. Katrīna, pasaka par briedumu. Nē, nu tā ir, jo pirms tam mums, nu kā mēs no bērnības klausamies angļu mūziku, ārzemju mūziku, un tas ir tas, kas no mums nāk dabiski. Un tad mums vienmēr bija kaut kādi aizspriedumi pret latviešu tekstiem, ka mums pašām nesanāk, ka tā, un mums nesanāk pastāstīt, izklāstīt savas domas. Bet tagad mēs sapratām, ka viens otram netraucē. Ja mēs dziedāsim latviski, tad mēs varam paralēli turpināt arī rakstīt angļu tekstus. Un jā, tas tiešām viens otram netraucē. Mēs arī no klausītājiem, skatītājiem pamanam tādu aktīvāku atpakaļ saikni dziedot latviski, un tas priecē, un tas mums modinā. Protams, tu vari dziedāt līdzi. Viņi beidzot saprot, ko jūs sakāt. Vai ne? Jā. Kad mūziku nesaproti, jā. Nesaprot. Nu, vārdus, tagad es mūs sapratīšu. Plusiņš. Jā, un aktīvāk strādā pie jaunām dziesmām, ir kaut kāds jau aprises albumam, kad to mēs varētu gaidīt. Nu, stāsts, jā.
ka mēs nu, pagaidām vismaz neredzam jēgu lieliem albumiem. Ja mēs arī izlaidīsim albumu, tad tas atkal būs mini, jo mūsuprāt, mūsdienu šovbiznesā, industrijā nav vairs jēgas 12 dziesmām, no kurām tu par singliem pataisi 3 un pārējās paliek nekurienē, jo ar mūsdienu vispār mūzikas klausīšanas stilu Spotify traumēšanās vietā. Jā, jā. Tu, diemžēl, daudz labas dziesmas var pazūt nekurienē. Tāpēc, nu, redzēsim, varbūt, nu, mēs negribam teikt tagad, nu, ne, vairs nekad, bet pagaidām savu darba modelu mēs redzam izlaižot singlus vai arī EP, kur arī katra dziesma būs atsevišķi singls, kuram būs veltīta uzmanība un un marketings un promo un klipi un tā tālāk. Nu super, nu nobrieš. Nu prātīgi. Nu kolosāli, nu. Pastāsts izskatās pēc tādiem maziem mīļiem pūkainiem zaķīšiem runā perfekt, nu. Bet ko jūs tādā gadījumā teiktu grupām, kas katru gadu izlaiž albumam, tikko piemēram vien arī Trians Parks 11 gadus nosvinēja un 11 tas albums iznāca. Jā. Nu, no. Varbūt tas viņam ir svarīgi, jo tajā albumā ir kaut kāds kopīgs stāsts, visas dziesmas varbūt ir apvienotas vienā. Mm-hmm. Tādā vēstījumā par 11 jā, gadiem. Tad tam ir jēga, tad tam ir iemesls. Nu tā, jā. Jā. Teiksim tā, mēs arī nesakam negalīgi, galīgo nē, nesakam albumiem. Ja mums būs ko teikt. Un... Ja būs tās vēstījums, kuru ietart garākā muzikālā formā, jā, ar vairākām dziesmām, tad kāpēc gan nē. Bet, ja mēs runājam par marketingu, par peļņu, par kaut kādu atdevi, tad ne tikai mākslas dēļ, bet arī atdevas dēļ, tad, jā, mūsuprāt, singli ir labāks variants. Un viņu arī, tomēr, ir tur vairāk, un iespējams, ka gluži vienkārši tur sadalīts ir basistam divas dziesmas, kas viņam sirdī tuvas. Nu, jā, ierakstam, arī, tāpat jau zinām, ka nebūs. Bet šobrīd arī skatoties uz ārzemju piemēriem, tie mākslinieki, kuri izlaiž albumus, viņi arī baigi čakli strādā pie katras dziesmas bez mazai. Tur izlaiž klipus visām dziesmām kā vienu filmu, vai arī maksimāli no 10 dziesmām tur 7 izlaiž klipus un izlaiž kā singlus un tā. Kas tas pa production ir, vai ne? Oh, jā, yes. Tieši tā, nav ko. Jā. Meitenes, super. Es esmu ārkārtīgi priecīgi, jā, arī jūs, mēs esam priecīgi jūs uzņemt te un satikt pa ilgiem laikiem, un ka jūs esat atnesuši mums arī kaut ko jaunu. Kas ir tas jaunais, ko jūs esat atnesušas? Mums ir jauna dziesma ar nosaukumu manā prātā tikai tu. Paldies. Jā, tur tā tieši. Dziesma, kuru mēs uzrakstījām pašas, vārdi ir mūsu, un tas ir retums, jo latviski tā ir otrā mūsu dziesma latviešu valodā, kur teksts ir mūsu. Bet mēs arī turpmāk gribam rakstīt un sadarboties ar dažādiem autoriem, bet šīs te, nu, ir mūsu konkrētā. Producents dziesmai ir producents Mikīn no Valmieras, jauns džeks, kurš mūs atrada vienkārši internetā un atsūtīja demo, mēs tā, oh, yeah, mums patīk. Uztaisījām vienu dziesmu angliski un tad izdomājām, ka vajag sadarboties tālāk, jo vajag patīk un jāmēģina arī latviski. Tā kā shout out sveiciens Mikīni, viņš klausās. Paldies par dziesmu. Un izlaidām arī klipu. Kā vienmēr mūsu gadījumā, ja paskatīties uz visiem mūsu klipiem, mūsu mazas idejas tā davai vienkārši un davai pa vienkāršu. Un tad izauga līdz 10 cilvēku komandai, līdz vairāku dienu filmēšanām, cateringiem un jā. Mēs lepojamies ar šo vizuālo produktu katrā ziņā. Wow! Jā. Es te atvēru jau. Jā. Es skatos. Viņš tak ir... Mums tur ir tādi. Kas tās pa kleitām? Kaspars nav kūdāms uz dvīņu video. Tas tiešām tas viņam ir tā kā absolūti. Roķele pataisniedzās. Nu, man dzīve savijusi ir kopā ar vienu dvīņu. Ja tim dvīnēs. Jā. Jā, super. Klauna forši. Mēs par jums priecājamies. Un tagad jūs tikko arī pateicāt, ka ja jums kaut ko internetā uzrakst, ka jūs pat varbūt arī atbildat un kaut kāda sadarbība var veidoties pat, ja? Jā. Mēs esam ļoti atvērts tādām lietām, jo ja demo, ja treks, ja ideja ir laba, kāpēc gan nepieslēgties mēs? Jā, mūsu garākā līdz šīm brīdim sadarbība ar DJ Makrē, kurš tagad jau vispār skan visā pasaulē, arī veidojās viņam vienkārši uzrakstot mums arī Facebookā, atsūtot demo, Davai, jā, uztaisim dziesmu, okay, dziesmai tagad 300 tūkstoši Spotifyā. Tā. Nu, tas notiek tā, un forši, kad jaunieši atrod, nu, šobrīd globalizāciju nevajag satikties kaut kādā balītē, var jā, satikties internetā. Jā, teiksim, ar to pašu Mikīnu mēs satikāmies
pēc gada. Pēc gada jau sadarbības. Jā. Ļoti labi. Dzīvē. Tā. Mīļās dvīnas. Rakstu jums. Nu jā, paldies, meitenes, ka jūs atnācāt. Jūs tiešām esat ļoti saulainas un pozitīvas. Un es ceru, ka tie komentāri, ko mēs te jums lasījām, nesavojās jums ne dienu, ne noskaņojumu, ne arī nākotnes plānus. Es domāju, ka tādi mazi kaķelās debesīs nekāpj. Un jums ir lieli plāni un visu izdošanos jums. Merci beaucoup. Au revoir. Čau, klausamies jauno dziesmu, manā prātā tikai tu. Un apskatiet klipu tiešām YouTube, to var atrast iespaidīgi. Un sekojiet līdzi sociālajos tīklos, vai ne? Jā, jā, Instagramā Dvīnes Official. O! Jā, oficiāls. Nu re, labi, paldies jums. Merci, merci. Čau. Gaisā. Jā, mana pasaule elst jaunās krāsās, ka tu esi man blakus. Jā, es iepazīstu sevi no jauna vis, tik ātri mainās. Manā prātā tikai tu, manā prātā tikai tu, un man tas patīk. Šo to, tu savu dzīvi maini, jo domās es vienmēr zināju to, ka tikai tāds kā tu spēs mani darīt laimīgu. Jā, mana pasaule elst jaunās krāsās, ka tu esi man blakus. Jā, es iepazīstu sevi no jauna visu, tik ātri mainās. Komentētu.